Latvijas čempionāts krasā, šmerļu mežā, jā, Rīgā. Un mums pirmā meitene, ko mēs interējam, Dana. Dana izcīnī bronzas medaļu mums 1000 metros, jā. 2000. Nu, 2 kilometros, principā, plus mīnus, jā. Nu, tad kā? Forši. Ļoti garas atbildes būs, izklausās, jā. Nu, kas bija grūtāk? Starts, vidus, beigas, kāda trasa vispār? Nu, kā piekdienas, ceturtdienas skrēja skolas kros salīdzinoši? Šeit trasa ir grūtāka, tikai kalnos bija vieglāk skriet kā skolā. Jā, tikai nebūtu dubļi, varbūt būtu vēl vieglāk skriet. Ok. Nu, un, teiksim, trešo vietu izcīnīt, teiksim, kurā brīdī tu, principā, jau droši, ka nezināji, kuru vietu tev, ne? Nu, finišēju, tad tu nesapratu. Jā, nesapratu. Nu, čuvis kāds bija, nu, kā tev likās, kā būs? Es domāju, ka pieciniekā vismaz vajadzēja būt. Okay. Es man tāds sajūta bija. Nu, Dana trešo vietu dabūja, teiksim, pēdējos tur 50 metros praktiski izvilkt, jā. Nu, tagad tā sajūta. Dar jūsu skaļās balses izvilkt. Jā, nu tā es uzbļāvu, ja jau tur viena meitene bija. Artūrs Eruliņš šodien izcīnīja bronzas medāli, ja mums vēl vien. Šogad veiksmīgs pavasars puikam, jā. Nu, kā bija? Forši. Labi nostartē. Un kā bija starts, kā vidus? Nu, vispār, es saprotu, ka baigi, tu pēc finiša teici, ka baigi smaga trasa, jā? Jā, smaga trasa bija, kur ir smagāk nekā preiļi. Nu, bet starts forši. Ok, un kurā brīdī tu vispār kontrolēji situāciju? Tu jūti, kurā vietā tu esi, cik tev kas tālu, vai tu vienkārši nekā nesaprati distanci? Nu, nesaprati, es redzēju, kurš pirmais, redzēju, kurš man paiet garām, skaitu līdzi. Ok, bet nu finišā jau, ka taisnīti bija, ko tu jau kādas domas galvā bija? Man bija domas tādas, ka lai ātrāk izskrētu, lai nenodzim tas, kas man aiz mugurs bija. Nu, jā. Bet tā, principā, ar bronzu Latvijas čempionātā atmierināts, ja? Jā, ļoti. Un tev šogad jau otrā bronza Latvijas čempionātos, jau ziemā bija bronza, tagad bronza. Nu, kādas cerības ir uz vasaras čempionātu? To jau tēmiņu pateikšu. Edgaram bija jāskrien 4 km, jā? Kā bija? Grūti. Jā, grūti. No kāpēc grūti? Tāpēc, ka kalniem bija saknes, varēja pakrast. Ok, jā, tu atmuguriski nemēģināji skrien? Izmēģināju. Nesanāca. Ernests Samsonovs, jā, mazliet zaudē Edgaram un izcīnīja 6. vietu, nu kā? Labi. A tu teici, ka baigi grūtā distance? Jā, grūti bija. A kas bija grūtāks, pirmais aplis vai otrais? Nu, muļķīgs jautājums, bet nu, principā, kā tu jūties? Otrais aplis bija grūtāks. Tas diezgan loģiski it kā, ja, bet teiksim, kurā brīdī tu palaidi Edgaru vaļā garām un kā nu, kas, ko tu kāds galvā notika? Domāju, nu, ak, Dievs, atkal es viņu palaidi garām? Pie beigām jau spēku vairs nepietika. Tad jau tev bija vienalga, kurš tev garām, ja? Nā. Kā tik līdz finišam tiek, ja? Nā. Nu, Kristiāna, kā? Slikti. Un kā, kas tieši? Skrējiens. A, kāpēc tu domā, ka slikti? Sāns sāpē. Jā, tu biji varbūt nevārīt solis saēdies brokstī. Nē, nu. Dana Jarulina, sporta klubs Ašai. Dana! Otrā vietā, Jāna Stafeckis. Jāna Stafeckis, vai Stafecka, pareiz Stafeckis. Sporta klubs Arkādi. C grupa Zēni. Trešā vieta. Artūrs. Jarulīns, sporta klubs Ašais. Otrā vieta, Gustavs Virgdīņš, sporta skola Arkādija. Un pirmā vieta, interviju, ja? Ej, tu nosikīs interviju. Es jums gribu pateikt visu, ja? Go from Russia to Latvia, ja? Welcome to my country. Oh my goodness, oh my Merry Christmas, Happy New Year un visi pārējie dzīvnieki, ja? Karoči, ko tu tagad ieslēdzi to, kam ir bais džeks, tāki tipi, ja? Es tev atļauju, devu vispār. Kāpēc jūs aizvainojat mūsu operatoru? A, kas tu tādi vispār, ja? Uzliec uz kur bijāt? Apstījos meškās. Nu, kas ir, nu nāk? Mūtenās. Daudz.